Pirms 35 gadiem viņi bija pirmā kursa studenti Latvijas Mākslas akadēmijā, kuru tolaik vēl sauca par Teodora Zaļkalna Latvijas PSR Valsts Mākslas akadēmiju. Un 1987. Gadā visi pirmkursnieki tika nosūtīti kolhoza talkā. Vienojošā tēma ir tā, ka mēs satikāmies pirmo reizi visi kolhoza kartupeļu laukā. Un tā arī radās šī doma, ka tas, kas ir šodien šeit, tā ir tā mūsu raža. Tā arī ir tā tēma. Bērni, ja, tie no mūsu bērni, kursa bērni, arī tie ir pie ražas piederās. Jūrmalas muzejā bijušo 1987. Gada pirmkursnieku izstādē kopumā piedalās 28 dažādi nozaru mākslinieki. Katrs pa šo laiku izveidojis savu ceļu mākslā. Bet kāds bija sākums tajā pārmaiņu laikā? Mēs mācījāmies pilnīgā nelaikā, jo viens laiks bija pagājis, ja, mums bija jāizcīna neatkarība. Akadēmija beidzot, tev pēkšņi bija jāsāk dzīvot savu dzīvi, un vairs nebija nekādu pasūtījumu, vispār nekā nebija. Māksliniekiem bija ļoti grūts periods. Es iestājos stiklapstrādes nodaļā, un es sevi un savu nākotni redzēju, ka es būšu stikla māksliniece. Tas bija tieši tas laiks, ka īstenībā viss tā stikla rūpniecība, kas Latvijā tajā laikā bija beidzis savu pastāvēšanu, kur ātrāk, kur vēlāk. Bet, nu, kā nu man tā dzīve gāja, šobrīd esmu interjera dizainere. Vispār, kad runā par tiem grūtiem laikiem, es pat varu teikt, ka man tāda nebija. Man baigi labi gāja, goda vārds. Es atceros, pa vienu podu es varēju ievilkt mājā kanalizāciju Jūrmalā, pa otru podu es ievilkt 3 fāžu elektrību. Šausmīgi interesanti, jo veikalā nekā nebija, bet cilvēkiem, nu kā visiem diplomātiem, bija nauda. Viņiem vajadzēja dāvanas, tā kā viņi nāca un pirka. Man liekas, ka katrs mākslinieks jau izpaužās tajā virzienā, kurā viņš vislabāk jūtās, ja kas viņā sāp, ja ko viņš grib pateikt. Nu, es esmu tekstilu mākslinieks un jau daudz gadus aužu no papīra. Teiksim, šajā darbā no dažādiem, kā mēdz teikt, atkritumiem, vīna kastēm un ietinamiem papīriem, kas tiek izmestas, viņus apkopoju vienā kompozīcijā. Kopīgi radīto mākslas darbu telpu lieliski papildina arī uz kinolentes uzņemtā filma, kurā redzams studiju un kolhoza laiks 20. Gadsimta 80. Gada nogalē. Mākslinieku ražas guvumu aplūkoja Aneta Lesīte, Normunds Čirksti no Latvijas televīzijas.